Krievija ir afekta stāvoklī un, izmantojot teroristiskus paņēmienus, cenšas psiholoģiski ietekmēt Rietumus un Ukraini. Tā notikušo Latvijas televīzijai Kīvā šodien komentēja Mihailo Podoļaks, Ukrainas prezidenta administrācijas vadītāja padomnieks. Ar viņu tika apspriesti gan Ukrainas pretuzbrukuma plāni, gan dambju spridzināšana un Krievijas motīvi. Viss vienkārši. Visa Krievija pat labam ir afekta stāvoklī, proti militāri politiskā vadība. Un viņi meklē katru iespēju, lai kaut kā apturētu notikumu gaitu, kas viņiem negatīvi attīstās frontes līnijās. Ar militāriem līdzekļiem viņi to nespēja, un viņi meklē jebkuru iespēju. Tas var būt pseido diplomātiskais spiediens, visas šīs iniciatīvas par kādu sarunu procesu. Tas ir paziņojums, ka Putins ir gatavs risināt problēmas ar nemilitāriem līdzekļiem. Un visbeidzot, tas ir lūk šādas ietekmes veids uz informatīvo dienas kārtību. Tas ir mēģinājums sagrābt šo dienas kārtību, lai mēģinātu psiholoģiski ietekmēt Rietumu elites Ukrainu. Un uzsveru mēģinājums sagrābt iniciatīvu kaujas laukā un teikt nepalīdzēt Ukrainai. Jo citādi tas viss novedīs pie eskalācijas. Motivācija ir pilnīgi skaidra. Tajā pašā laikā tas skar arī Krimas ūdens apgādi, jo kanāls uz Krimu arī tad savs. Es vēlos, lai Eiropa izprot Putina pieeju. Putinam ir vienaldzīgi Krimas iedzīvotāji, okupēto teritoriju iedzīvotāji. Viņam ir pavisam citi mērķi. Viņš izmantoja Krimu kā placdarmu, lai uzbruktu Ukrainai. Putina mērķis nav nodrošināt atbilstošu dzīves kvalitāti iedzīvotājiem tur vai citur, arī ne Krievijā. Putina mērķis ir atjaunot PSRS un būt lielam politiķim šī vārda vēsturiskākajā izpratnē. Tā sasniegšanai viņš izmantoja kādus rīkus, taiskaitā šādu terorakta veidu. Tas bez šaubām ir Ženēvas konvencijas pārkāpums. Vai šī situācija kā ietekmē Ukrainas pretuzbrukuma praktiskos plānus? Ne nekādā ziņā. Attiecībā uz Ukrainas strateģiskajiem plāniem šādai situācijai nebūs principiāls ietekmes. Mums ir svarīga un nepieciešama okupēto teritoriju atbrīvošana. Pat labam notiek noteiktas operācijas, lai iztaustītu Krievijas federācijas aizsardzības pozīcijas. Strauji tiek pastiprināti triecieni pret Krievijas okupācijas grupējumu aizmugures loģistikas apgādes ķēdēm. Tādēļ mēģinājumiem ar šādiem ekoloģiskiem līdzekļiem mainīt situāciju frontē nebūs ietekmes. Jautājums ir cits, un vēlos, lai to saprastu mūsu partneri. Krievija atrodas maksimālā psiholoģiskā afekta stāvoklī. Attiecīgi, visiem tās lēmumiem nav attaisnojuma, tiem nav nekādas loģikas, tie nerisina jebkādus militārus uzdevumus. Šis panikas noskaņojums Krievijā tikai augs, un Krievija var uzbrukt pati savai iekšējai teritorijai, pastiprinot draudus visai pasaulē. Ir daudz spekulāciju par Ukrainas pretuzbrukumu. Vai jau sācies, vai vēl sāksies, kā tas notiks? Kā pasaule zinās, ka pretuzbrukums ir sācies? Mir uznāja to tom, što vse происходит, kad būtu efektīvnie maštābnie dzīstvie. Pasauli uzzinās, ka viss notiek, kad būs efektīvas liela mēroga darbības, kas demonstrēs okupēto teritoriju atbrīvošanu. Kas attiec uz spekulācijām, tas šajā gadījumā nav slikta lieta, jo ir liels karš, un visi to vēlas tā vai citādi komentēt. Tas ir normāli. Bet jāsaprot sekojošais. Tagad notiek gatavošanās, kaujas lauka formēšana, sagatavošana. Tādēļ Ukraina pastiprina apgādes ķēžu apšaudes un tajā pašā laikā aktīvi zondē aizsardzības līnijas, lai saprastu, kur un kā un kādā līmenī Krievija izveidojas aizsardzības līnijas. Pats pretuzbrukums nav vienreizējs pasākums, kas sākas šodien 12.00 un tad attīstās pēc konkrēta scenārija. Tās ir daudz un dažādas operācijas, dažādos virzienos, kam beigās jānoved pie maksimāli pilnīgas Krievijas aizsardzības līniju iznīcināšanas un Krievijas vienību atlieku bēgšanas. Es domāju, tas viss būs redzams tiešraidē, un daudz redzēs, kas patiesībā ir mūsdienu Krievija. Beidzot pieliekot punktu Krievijas propagandas galvenajiem mītiem, tostarp attiecībā uz Krievijas armijas spēku. Mihailo Podoļaks, Ukrainas prezidenta administrācijas padomnieks, paldies! Paldies!